sesija. No liegām koklas skaņām līdz pat smagajam metālam. Tā raksturoja Madonas pusē aizvadītā ģitāristu sesija, kura jau 22. reizi kopā pulcē mūziķus no visas Latvijas, lai kopīgi pavadītu laiku, pilnveidotos mūzikā, dalītos pieredzē un mācītos no profesionāļiem. Pieredze patika, tā kā tiec spēlēt kopā ar vairākiem citiem sava vecuma muzikantiem, tā ir baigā pieredze, bet arī tas viss, ka tā visa gaisotne un visa tā atmosfēra tiešām, vispār tās emocijas un visa tā pieredze spēlēt koncertos un skatīties, kā citi profesionāli spēlē, tas pats par sevi ir kā tāda veida tā kā ieguvums. Draugi, varbūt nākotnē sadarbības partneri, forši jaunieši, es redzu, ka jaunieši projām nodarbojas ar mūziku un ar riktīgu, ar kārtīgu smagu mūziku un netik smagu mūziku un viss notiek. Mūzikā. Pieredze un sadarbība ar visiem pārējiem cilvēkiem, ar mūziķiem, ar instrumentu spēlētājiem, tas tā atmosfēra, tas ļoti dod lielu pieredzi. Dalībnieku vidū īpaši novērtētas meistarklases, kuru vadītāji Latvijā labākie meistari, kā arī profesionāli mūziķi no ārvalstīm. Pie mums atbrauca Jolanta Gulbe, un viņa mums palīdzēja ar pašiem ar sevi, ar savām dziesmām. Viņa man priekš manis palīdzēja parādīt, kā no sevis dabūt ārā enerģiju un visu parādīt. Ļoti interesanti, ka bijis aicināti muzikanti no ārzemēm, tas bija tiešām baigi interesanti, un arī, ka man sanāca, ka pasniedza meistarklases ģitārists no Lielbritānijas, tas tiešām bija ļoti interesanti. Tas jau patīk, ja kādi ārzemnieki paplašina sesijas, teiksim, geogrāfiskās robežas, un arī informācija ienāk, tā teikt, uz vietas, jo mēs te viens otru zinām. Kaut kas jauns arī, tas jā. Paul Glover bija, kas pārstāv Ibanez un vēl tur daudzas firmas, tad arī vecas sesijas draugs Andy Beckerbiers ar labākajiem, var teikt, Latvijas mūziķiem. Vakardien jā, jumta cilājām te Prolinēs skolē. Kā stāstu organizatori, ar katru gadu sesija pilnveidojas. Šogad pieaicināti vairāk jauni pasniedzēji, uzlabota gaisma un skaņa tehnika, kā arī nodrošināta interneta tiešraide no lielākajiem koncertiem. Visi parametri ir uzlabojami un iespēja robežās tika arī uzlaboti, ieskaitot noslēgumu koncertu, kur arī meistri parādīja savu nedēļas ilgo darbu un dalībnieki spēlēja brīnišķīgu mūziku. Un daudziem tā bija pirmā skatos pieredze, un man liekas, ka tas ir pats vērtīgākais. Jo projām tas ir tas, kāpēc mēs šeit to daram, ja? Lai būtu jaunā pauze, lai tā mūzikas tā zināšana tiktu nodot. Un tā ir īpaša māksla. Lielai daļai dalībnieku rudens sesija jau kļūst par tradīciju, un pārliecinošu vēlmi atgriezties nākamgad apstiprina arī jaunie censoņi. Tostarp Guna, kas sesijā piedalījās kopā ar dēlu. Tā kā man mājās ir vēl divi bērni. Nu, kopā trīs, es domāju, nākotnē vēl kādu varētu paņemt līdzi, un es domāju, ka viņam arī patika. Tev patika? Kas? Tev patika šīs pasākums? Jā. Ar akustiskās, elektriskās ģitāras, bungu, basa, kokļu un vokālu meistarklasēm, konkursiem un vairākiem koncertiem izskanējusi nedēļa ilgā ģitāristu sesija, lai mūzikas entuziastus atkal kopā pulcētu jau nākamgad.